Pēc Latvijas futbola federācijas pasūtījuma speciālisti salīdzināja vairākas vietas Rīgā, kur varētu celt nacionālo futbola stadionu. Punkti salikās par labu Lucavsalai. Jau iepriekš sala bija starp federācijas iekārotākajām vietām. Mēs varam tur uzbūvēt stadionu un futbola federācija treningu bāze. Tas ir aptuveni 10 hektāri, kas ir nepieciešami, lai to visu uzbūvētu. Un, manuprāt, ir ideāla vieta pa vidu starp divam krasmalam un visiem iedzīvotājiem ļoti ērti tur piebraukt. Pašlaik neviens stadions Latvijā neatbilst Eiropas futbola asociācijas savienības jeb UEFA augstākajai kategorijai. To tā ir Daugavas stadions, kuru pašlaik renovē, bet futbola saime tas līdz galam neapmierina. Apkārt laukumam ir skrejceļš un tribīnēm nav jumta. Un ja mēs zinām, ka mums ir jāorganizē mājaspēles mārta vai novembrī vai oktobrī, kur tie laika apstākļi ir ļoti slikti, un tad cilvēki 10. Vakarā nebrauks uz tādu stadionu, lai atbalstītu nacionālo izlasi. Jaunajam futbola stadionam noskatīta vieta Lucavsalā starp Kāsenu kai būvmateriālu veikalu, topošo mērķis daudz dzīvokļu māju kvartālu un mazdārziņiem. Trešdien Rīgas doma paredzēja uz zemes gabalu nodot federācijai bez atlīdzības lietošanā. Sporta aprindās futbola stadiona temata aktualizēšana šajā brīdī saist ar nedēļu vēlāk gaidāmajām federācijas vadības vēlēšanām, lai esošai vadībai būtu ar ko palepoties. Federācijas viceprezidents ir Rīgas mēra Ķirša partijas biedrs domnieks Olafs Pulks, kurš ir izvirzīts amatam federācijā uz vēl vienu termiņu. Pulks apliecina, ka domē balsojumos par stadionu nepiedalīsies, tādēļ arī negrib jautājumu komentēt. Droši vien jau, ka futbola federācija tas būtu kaut kāds progresa solis šajā virzienā, ja, bet ja mēs par to jau runājam divus gadus, ja, un ja tas būtu bijis pirms pusgada, vai tikpat labi tas varētu būt arī, nezinu, pēc pusgada, ja, nu tas diez vai varētu ietekmēt kaut kādas norises federācijā. Mērs Ķirsis apgalvo, ka federācijai nedos tiesības uzreiz zemi apbūvēt. Pagaidām īpašums tiek piešķirts projekta izstrādei. Ja stadionu tiešām cels, tad attīstītājiem zeme vēlāk būšot jānopērk izsolē. Pašvaldība jau nedrīkst tā vienkārši nodot kādam zemi, ja, tad ir jārīko izsole. Izsole ar nosacījumu, ka tur ir jābūt noteikts mērķis, konkrētā gadījumā futbola stadions. Un tad šajā izsolē, nu, kurš nosola lielāko summu, tam pašvaldība atdod šo zemi. Aizvadītajā otrdienā Rīgas domē par futbola stadionu attīstību notika īpašs seminārs. Tajā pašvaldība, federācija un plānotāji visādi centās pārliecināt mazdārziņu kopējus un dažādu biedrību pārstāvis, kāpēc Lucavsala ir labākā vieta stadionam. Un šeit no otras puses ir, protams, spekulācijas. Nu jā, viņa federācija dabūs zemi tālāk, tur uzbūvēs kaut kādu lielveikalu tā tālāk. Viņi to nevarēs, jo līgums paredz tikai 4. Kategorijas stadionu izbūvi. Idejas autoriem nācās atbildēt uz kritiku gan par ierobežotajām iespējām ļaužu masām piekļūt Lucavsalai, gan par zaļās zonas apbūvēšanu. Brīžam diskusija kļuva emocionāla. Īpaši, kad futbola federācijas nolīgtais pilsētplānošanas eksperts Balgalis apskaitās par sociālajos tīklos publicēto video, kurā viņš pats pirms pusotra gada, kad vēl nepildīja federācijas pasūtījumu, stadionu piedāvājumu Lucavsalā kritizēja. Tas nav ne mūsdienīgi, ne moderni. Tagad mēs varam teikt ņībot, bet mēs zaudējam uzreiz kaut kādas ļoti nozīmīgas platības, kas ir publiski svarīgas. Balgals tagad taisnojās, ka toreiz uz galda bijis citādāks variants – autostāvvietu apskauts stadions. Tā kā fuj visiem, kas dalījās ar to video. Vienkārši man kauns par jums. Pat paziņas. Kaut arī priekšrocība Lucavsalai esot vairāk, trūkumi nav maz svarīgi. Nepietiek vietu virszemes stāvvietām, iespējams jāveic kompleksi pretplūdu pasākumi, nepieciešami būtiski ieguldījumi ielu tīklu un velo infrastruktūras uzlabošanā. Daļai inženieru tīklu, tajā skaitā elektrībai, pievadu garums var sasniegt kilometru. Pilsētas galva Ķirsis izbūvēt Lucavsalā jaunu infrastruktūru nesola, ja neskaita ieviesāktos ielu būvdarbus. Es tiešām uzskatu, ka ātrāk pa nu, pēc laika redzēsim, jā, bet es domāju, tur 8-10 gadi, jā, es drīzāk diez vai kaut kas varētu attiecīgi tapt, un pilsētai ir cits prioritāts. Ja mums ir Vanšu tilts, Zemitāna tilts ir svarīgāk, jā, pabeigt Austrumu maģistrāli, Kundziņasalas tilti, Dienvi tilts ar to kārtu. Jā. Tiesa, projekta prezentācijā rādītajā laika grafikā bija redzams, ka nākamā gada beigās jau sāktu būvēt futbola federācijas ēkas un treniņu laukumus, savukārt stadionu atklātu 30. Gadā. Nu, optimisms
nav slikta lieta, bet nu, vienmēr jau viss paņem vairāk laiku, nekā tas plānots. Pagaidām nav skaidrs, kas par stadionu maksās. Federācija rēķina, ka stadionam ar 15 tūkstošiem sēdvietu vajadzētu aptuveni 45 miljonus eiro, vēl 10 miljonus treniņu bāzē. 30-40% solījus dot UEFA. Neatbildēts ir jautājums par pārējo. Pēc septembrī Rīgā viesojās potenciālais stadiona investors Muhameds Ali Alabars no apvienotiem Arābu Emirātiem, taču tālāku sarunu nesot bijis. Es pēdējās sarunās, kad mēs bijām Rīgas domā, mēs ar viņu vairāk nediskutējam. Šobrīd mēs gribam nonākt pie konkrēta lēmuma no Rīgas domas, un tad mēs varam jau konkrēti runāt ar visiem potenciāliem investoriem, kas būs gatavi investēt šajā zemē. Taču nav līdz galam saprotams, kādēļ, lai kāds investors ieguldītu plikā stadionā naudu, ko būs grūti atpelnīt. Ķirs atzīst, ka piemēram Alabaram bijusi interese arī par citiem zemes gabaliem, bet ne viņam, ne kādam citam nekas nav apsolīts. Un viņam, ja nemaldos, tika aizsūtīti, nu, teiksim tā, visi pašvaldības kaut kādi objekti, kuras proti īpašumi, kur pašvaldībai nu, šobrīd nav iezīmēti savām funkcijām, ja, kuras varētu kaut kādā laikā pašvaldību izsolīt. Noprotams, ka federācija neizslēdz valsts palīdzību projekta īstenošanā. Futbola aprindās vairāki de facto norādīja, ka nevien domnieku vidu esot izpratne par futbolu, bet sporta veids nav svešs arī premjerei Evikai Siliņai, kuras bērni trenējas futbolā. Siliņas vadītā Nacionālā sporta padome decembrī atzina futbola stadionu projektu par valstiski un strateģiski svarīgu. No UEFA un FIFA ir skaidrs signāls, ka viņi ir gatavi iesaistīt un palīdzēt mums ar to finansējumu. Tāpat arī, ka es minu intervijā sakumā, ka valsts arī ir gatavs iesaistīt un palīdzēt šo jautājumu kārtot. Teiksim, tāds jau konkrēti lūgumu valsts finansējuma apmērā, cik mums ir nepieciešams šādu nav, bet ir teiksim, tā izrādīta iniciatīva no Futbola federācijas ar vēlmi nu, šo jautājumu aktualizēt. Nu, mēs redzam arī publiskā telpā izskan šie te iespējamies futbola stadiona vieta, un tad arī Futbola federācija ir aicinājusi tādus kopīgu sadarbību, informāciju, nu, ko mēs daram tālāk.